Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis ir apmākušās, vietām arī sīki nokrišņi, bet situācija uz autoceļiem valsts lielākajā daļā ir apmierinoša. Siltāks rīts Kurzemē, kur šobrīd gaisa temperatūra no +3 līdz +4 grādiem, valsts centrālajā daļā +2, +3, valsts austrumos gaisa temperatūra no +1 līdz +4 grādiem, un valdošais lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš. Arī dienā saglabāsies lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš, diena lielākoties apmākusies un dūmakaina, it īpaši valsts austrumu un centrālajā daļā. Savukārt dienas gaitā stiprāki nokrišņi ir gaidāmi galvenokārt Kurzemē, bet tur arī būs siltāks +5, +8 valsts centrālajā daļā līdz +5 grādiem, valsts austrumos +1, +3. Rīgā rīts ir apmācies un dūmakains, un arī dienā saglabāsies lielākoties apmākusies debesis, brīžiem arī gaidāmi sīki nokrišņi. Šobrīd Rīgā +2, +3, dienā gaisa temperatūra līdz +3, +4.